Šodien Latvijā iedzīvotāji mēģina atgūties no vakardien piedzīvotās postošās vētras un aptvert tās radītos zaudējumus. Apdrošinātāji saņem pirmo palīdzību pieteikumus par stiprā vēja un krustas nodarīto postu. Visvairāk pieteikumu pagaidām iesniegti par sabojātām mašīnām un vētras izpostītajiem mājokļiem. Ir sadragāti un norauti jumti, bojātas ēku fasādes un izdauzīti logi. Tiesa, viena puse no nekustamajiem īpašumiem Latvijā ir apdrošināti, atzīst nozares asociācijā, un līdzīga situācija ir arī ar laukiem un automašīnām. Tas nozīmē, ka liela daļa vētrā cietušo nevarēs vērsties pēc apdrošināšanas patlīdzības. Tomēr jau tagad lēšams, ka atlīdzību kopējais apjoms valstī varētu būt mērāms miljonos. No mēroga viedokļa es domāju, ka šis varētu vilkt uz rekordu, jā, jo šinī gadījumā ir darīšana ar vairākiem apdrošināšanas veidiem. Tie ir īpašumi norautie jumti, tie ir sējumi sabojātie, un trešais, protams, ir attiecīgi auto apdrošināšana. Nu, un ceturtais vēl mazliet nāk klāt arī cilvēki, jo arī cilvēki ir cietuši. Ir jau kaut kāds priekšstats par to, cik izturīgi ir saules paneļi pret krustas graudiem? Ir priekšstats, jā. Skaidrs, kad ir saules paneļi, kas ir kvalitatīvāki un labāk uzstādīti, tie ir izturīgāki. Un ir saules paneļi, kur ir lētāki un netik labi uzstādīti, tie nav tik izturīgi. Tā kā skaidrs, kad arī šī pieredze būs mums tāda īstā pirmā, un varēsim pamācīties un saprast, kura ražotāja saules paneļas mēs Latvijā varam likt un kurus ne. Nozares asociācijā noliec, ka līdzīgām situācijām atkārtojoties arvien biežāk, apdrošināties pret dabas stihijām kļūst sarežģītāk. Vienlaikus tās vadītājs paredz, ka valstī ar laiku būs jāveido katastrofu palīdzības fonds vai jāievieš kādi citi līdzīgi mehānismi, kādi jau eksistē valstīs, kur postošas dabas stihijas ir ikdiena.